Parasti jau ziņu dienesta cilvēki bruņojas ar mikrofoniem un kamerām, tomēr šoreiz nomainījuši ikdienas apģērbu pret militāru formu, visi kā viens ķērās pie ieročiem. Nevajag baidīties. Tas notiek, tikai viņi uztrauc, cik nekas nav. Tā, labi. Sajūta ir tā kā tādā Afganistānā es pieņemu, tāds kārtīgs karējs, kas iet patruļā. Pasies kāda pistoli, tāda diezgan pasmaga arī ir. Varam gan nomierināt skatītājus, TV3 ziņu dienests nepamet Latviju, lai dotos misijā uz Afganistānu, bet gan Cēzu mežā improvizētā kaujā uzsākt treniņu komandas darbā, vadītprasmē un komunikācijā. Tie spēļieroči un ieroci tas nav galvenais, mēs vienkārši izsviežam viņus citā vidē. Mēs bieži vien ar savu mēli nodaram daudz vairāk nekā cilvēki ar šiem ieročiem treniņiem. Viss notiek gluži kā īstā karā, ir jāizstrādā strateģiskais plāns, jāieņem objekti un jāizstāvās pret īstu ienaidnieku, no kura lodes var arī krist. Par laimi gan šāda iespēja ir dota vairākas reizes. Visa serijas beigta. Tevi nenošāvā, man likās pēc skaņas. Mēs prasām, kas ir dzīvie. Pirmajā reizē nošāvām, Kristīna nošāva. Pat nošāvām, jā, un mēs pat ar Ainu vienas dzīvību nezaudējām. Pirmajā reizē, bet otrajā mums abas divas nošāvām, tad Kristīna cīnās viena pati. Bet likās, ka tā sajūta būs tāda bēdīgāka nošāva, bet nav mums traki. Ja mums no malas viss izskatās kā bērnībā spēlējot kariņu ar kaimiņu puikām, tad treneris gan šajā kaujas laukā saskata pavisam ko citu. Sākums visām komandām ir gandrīz vai vienāds. Visas gāžas ārā uz komunikāciju un visas gāžas ārā uz to, ka trūkst reāls vadības. Jo tas treniņš ir šausmīgi tāds saforsēts, varētu teikt, ka parastās biznesa komandas nav pieradušas darboties tik, kā lai pasaka, agresīvā vidē. Tas, kas pirmais atrod mēģi, dod kaut kādu signālu. 5, 3, 2, 1, aiziet! Halo! Visi uz mani šauj! Lai cik dīvaini nebūtu, bet tiešām strādāt komandā ir grūtāk. Protams, tas drusku atšķiras droši vien no mūsu ikdienas sadarbības, bet jā, grūti. Secināju, gluži tā kā visā pasaulē, ka viss progresīvais, modernais un tāds gudrākais vispirms tiek aprabēts militārām vajadzībām. Vai tas ir internets, vai kāda laba pārtika, vai kāda apģērba tehnoloģija. Un tepat šodien tas viss ir ārkārtīgi precīzi redzams arī kaut kādu komandas sadarbības principos. Tā militārā piešprica vienmēr ir tāda jocīga. Es arī nevaru teikt, ka es esmu ar kājām rokām par militāriem pasākumiem, bet ļoti daudz, ko mēs sajūtam, tīri cilvēcisku. Tas komandas gars noteikti šeit dzimst. Novēlot tikpat saliedētu komandas darbu arī ar mikrofoniem un kamerām ziņu laukā, kolēģi Ruta Madraja, Ivo Veiss no Bez Tabu.